Katru otrdienu Krāslavas seniori tiekas senioru skolā. Pirms gada Taķena Azamatova un Raimonds Lazda Krāslavā uzsāka šādu veidu neformālās izglītības kursus, kuros cilvēki sasnieguši vecuma atzīmi 65 un plus apgūst jaunas zināšanas dažādās formās. Мы хотим, чтобы многие такие современные понятия, которые часто упоминают, Mēs gribam vairot izpratni par mūsdienu procesiem, kas bieži vien tiek pieminēti televīzijā, piemēram, globalizācija, migrācija un citi specifiski termini, lai senioriem būtu saprotami. Lai gan šādas senioru skolas un universitātes ir ļoti izplatītas kaimiņu valstīs, Latvijā valda izteikti stereotipi par cilvēkiem cienījamā vecumā. Bet šī gada laikā gan šeit lekcijās, gan vairāk ekskursijās, ja, ka mēs visi ejam un vairāk darbības ir, nu, tie ir pavisam citi cilvēki priekš manīm kļūši. Ir prieks, ka varam sniegt labumu vietējai sabiedrībai, varbūt arī izstrādāt nelielu savu sociālo politiku attiecībā uz senioriem. Es ceru, ka šī praksa izplatīsies. Krāslavas senioru skolā darbība tiek īstenota trīs virzienos – izzinošās lekcijās, rokdarbu nodarbībās un fiziskās aktivitātēs. Senioru skolu regulāri apmeklē ap 30 dalībniekiem, un visi ir jau pārkāpuši 70 gadus slieksni. Tagad es pārdzīvoju, ja kuru no nodarbībām nākās izlaist. Savās domās reizēm pabrīnos, ka mūsu vadītāja tādus labas tēmas izvēlās, kas tiešām mums interesē. Kā norāda Taķena un Raimonds, gatavojoties katrai lekcijai vai citām aktivitātēm, viņi paši šajā brīvprātīgajā darbā daudz ko uzina un pilnveido paši savas zināšanas. Ielīdu pat kaut kādā pamatskolas grāmatā un iemācījos, kā var izmērīt, kāpēc koka resnumu var noteikt koka gadu skaitu, un mēs atradām, ka ir arī plātaru laiku stādīti koki. Kā viens no senioru skolas redzamākajiem projektiem ir fotosesija senioritas un seniori. Šī foto izstāde parāda to, ka arī jebkurā vecumā cilvēks var būt skaists, atraktīvs. Seniori jau ir kaut kur kļuvuši arī tādi kā varbūt bērni, kuri ir šo divu pieaugušo cilvēku paspārnē. Senioru skolas vadītāja cer, ka šī izstāde varētu tikt izvietota vairākās Latvijas bibliotēkās, aicinot veidot līdzīgas aktivitātes senioriem, jo tas ir ieguldījums mūsu pašu nākotnē.